Re, viss ēters ir te! Šobrīd Latvijā pilnu vakcinācijas kursu izgājuši vairāk nekā 850 tūkstoši cilvēku. Tostarp 1,5 miljoni cilvēku ar novājinātu imunitāti arī revakcinējušies, jeb saņēmuši trešo poti pret COVID-19. Pagaidām gan vakcīnas pret COVID-19 trešo devu iesaka tikai cilvēkiem ar ļoti novājinātu imunitāti, personām, kas vecākas par 65 gadiem, kā arī sociālās aprūpes centru iemītniekiem. Taču profesori Baiba Rozentāla prognozēja, ka pavisam drīz tas var mainīties. Šobrīd gan vissvarīgākais ir kāpināt pirmreizējās vakcinācijas apjomus. Tas dod imunitāti vienlaicīgi lielam skaitam cilvēku un līdz ar to pārtrauc vīrusa aktīvu cirkulāciju. Un tas ir ārkārtīgi būtiski. Bet redzot, ka antivielas tomēr acīm redzot krīt, jo saslimst arī vakcinēti. Mums, piemēram, par visu laiku, kopš no augusta mēneša sākās, ir 14 vakcinēti pacienti bijuši, bet viņi visi slimoja vidēji smagi, vai ne? Tad var iedomāties, cik smagi viņi būtu slimojuši un kāds varētu būt iznākums, bēl pat padomāt, vai ne, ja viņi nebūtu vakcinēti. Te es pilnīgi piekrītu, ka ir jāpalielina pirmreizējās vakcinācijas cilvēku skaits. Runājot par trešo poti, mēs zinām, ka Eiropas zāļu aģentūra skata jautājumu par to, kādu vakcīnu izmantot trešajai potei. Kad jauniem cilvēkiem ir jāsāk par to domāt, to mums tiešām pateiks eksperti, kurā brīdī, bet ilgi, tas nebūs. Es domāju, maksimāli 1 mēnesis. Pieminēšu, ka šobrīd COVID-19 vakcīnas trešo poti drīkst saņemt tikai 6 mēnešus pēc otrās devas saņemšanas vai vēlāk.